Solis uz priekšu, divi atpakaļ. Jaunās valdības veidošanā kārtējais pavērsiens. Šoreiz divas partijas nav mierā ar jaunās konservatīvās partijas piedāvāto deklarācijas projektu, jo valdība nevarot solīt to, ko nevar izpildīt. Kādu solījumus politiķi pat labam nav gatavi pildīt, un vai valdības veidošana līdz ar to nonāk uz strupceļā, stāsta Madara Līcīte. Partijas, kuras premjera amata kandidāts Jānis Bordāns bija aicinājis kopā veidot valdību, šodien uzklausīja finanšu ministrijas pārstāvjus, lai saprastu, vai jau nākamgad var izpildīt dažādus pamatā jaunās konservatīvās partijas priekšvēlēšanu solījumus. Piemēram, palielināt minimālo pensiju līdz 200 eiro. Saskaņā ar finanšu ministrijas aprēķiniem, pensiju paaugstināšana līdz 215 eiro gadā papildus prasītu 524 miljonus eiro. Attīstībai paru Nacionālā apvienība uzskata, ka šādu solījumu izpilde ir neiespējama. Šeit mēs esam atdūrušies pie tā, ka arī citiem kolēģiem ir atklāti jāpasaka, vai viņiem ir jāatkāpjas no kaut kādām pozīcijām, vai arī jāparāda, kā tās var izdarīt. Jākonstatē, ka tas sapņu kuģis ir uzskrējis uz fiskālā sēkļa. Mūsuprāt, ir būtībā jāsāk faktiski deklarācijas sastādīšana te no nulles. Bordāns atzīst, ka situācija ir diezgan saspringta, jo nākamgad budžetā esot jāatrod 220 miljonu eiro aizejošās valdības saistību izpildēji, taču Latvijā ekonomika aug. Mēs arī saredzam, ka pēc tam, uzsākot valdībai darbi, ir iespējams veidot mūsu politikas gan attiecībā uz to, kas attiecās uz neaplikamo minimumu pensiju, minimālos pensijas jautājumiem, bērnu pabalstiem veselību. To, ka valdības veidošanas sarunas varētu tuvoties strupceļam, apliecināja arī notikumi šodien Saeimas sēdē. Attīstībai par deputāts Mārtiņš Bondars no Saeimas tribīnes kritizēja lēno darbu tempu parlamentā, bet viņa kolēģis Artūrs Kaimiņš no KPVLV oponēja, ka svarīgākais ir izveidot stabilu valdību. Arī pēc partijas sarunām KPVLV vienīgā pauda skaidru atbalstu valdības veidošanai. Mēs neredzējām tādas milzīgas kaut kādas sarkanos ķieģeļus, ko nevarētu pārvarēt. Vairāk ir vienkārši, kā tu to lietu skaties, vai glāze puspilna, vai glāze pustuša. Aizvien straujāk tuvojas diena, līdz kuram valsts prezidents gaida valdības izveidošanu. Kuluāros jau izskanējušas dažādas likmes, ka Bordānam neizdosies kļūt par premjeru. Viņš pats saglabā optimismu. Es saprotu, ka ir pēdējais brīdis ļoti atbildīgi pieiet šim jautājumam. Jau rīt, kad paredzēts nākamās sarunas, varētu tikt viesta lielāka skaidrība par nākamās valdības izveidošanu. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.